Re, viss ēters ir te! Šodien arī bijām sazinājušies ar ukrainieti Valēriju Gončarovu. Sieviete ir uzturēšanās atļauja Latvijā un pašlaik viņa mēģina nokļūt atpakaļ Latvijā. Kijevā ir milzīgi sastrēgumi, tāpēc izkļūt ārā no pilsētas ir gandrīz neiespējami. Sieviete mēģinās nokļūt Latvijā caur Ļvovu. Latvijas vēstniecība nav sazvanām, tā viņa mums sacīja. Šobrīd atrodos Kijevā, mēģinu nokļūt līdz Rīgai, bet tiešu autobusu reisu vairs nav. Lidmašīnas arī vairs nelido. Tāpēc cenšos atrast biļetes līdz Ļvovai un no turienes kaut kā mēģināt tikt tālāk līdz Latvijai. Nav tā, ka visi ir panikā. Pietiekami daudz cilvēku, kuri pastaigājas ar suņiem, brauc savās darīšanās. Ir novērojami arī cilvēki ar lieliem koferiem, kur iespējams dodas ārpus pilsētas. Jo runā par manām paziņām, daļa kaut kur brauc prom, daļa paliek mājās, jo nav kur braukt. Vienam paziņam ir pagrabs, ja kas, viņš tur plāno nogaidīt. Kopumā cilvēku noskaņojums ir karēvīgs, jo cilvēki ļoti tic armijai. Viņi palīdz nodod asins, ziedo savu naudu. Tāpēc es neteiktu, ka viss ir ļoti slikti.